Mīļie draugi, pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie ļoti liela un zīmīga tēla vai simbola Jāņa evaņģēlijā un visā jaunajā derībā. Mēs runājām par to, kā Jēzus gāja pa ūdens virsu, pa jūras virsu. Un es atgādināšu, ka tur, kā es to mēģināju iezīmēt, centrā bija jautājums par to, cik dažkārt mums ir grūti uztvert Jēzus identitāti, ja tā var sacīt. Atšķirt to, kas viņš ir, un uzticēties tam ceļam, kuru viņš mums rāda. Jo tā tiešām ir mūsu ikdienišķa problēma. Mēs Jēzu redzam tur, kur viņa nav, un mēs viņu neredzam tur, kur viņš ir. Un mums liekas, ka tas ceļš, kuru viņš mums rāda, kaut kādā ziņā nav īsts un nav derīgs. Un savukārt mēs ļoti ticam kaut kādiem saviem līdzinējiem priekšstatiem. Un pagājušreiz mēs runājām par to, cik liels bija šo mācekļu pārsteigums un cik zīmīgs bija šis notikums, ka kādā brīdī viņi ieraudzīja, cik ļoti atšķirās viņu redzējums no realitātes. Un es domāju, ka tā ir mūsu visu kā ticīgu cilvēku tāda pieredze, ka mēs sākam šo ceļu ar kādu vienu skatījumu uz lietām un realitāti, un pēc tam mēs ieraugam kaut ko pavisam citu. Un lūk, tieši šo pašu domu mēs kaut kādā ziņā šodien attīstīsim, kad mēs apstājamies nu jau pie sestās zīmes Jāņa evaņģēlijā, priekšpēdējās zīmes, kuru mēs tātad nosacīti apzīmējam ar šo nosaukumu aklā vīra dziedināšana. Un ja pagājušā zīme, manuprāt, runāja par to, cik grūti mums ir redzēt Jēzu vai redzēt to, kāds viņš patiesībā ir un kurp viņš patiesībā mūs ved, tad man liekas šī zīme, ja jūs to pārdomājāt, vairāk runā par mums pašiem un par atkal vienu ļoti svarīgu katram cilvēkam nozīmīgu tematu. Proti, kā zināmas deformācijas manā identitātē, manā skatījumā pašam uz sevi, uz manām iespējām, uz to, ko es varu vai nevaru. Kā šis skatījums man pašam uz sevi, man paša izpratni, maina manu dzīvi. Cik ļoti es skatos uz sevi iepriekš zināmos pierastos veidos. Un cik ļoti daudz, kas manā dzīvē notiek, ja es varu ieraudzīt sevi mazlietiņu citādi. Citā gaismā, citā veidā. Un par to, kas ir šīs zīmes centrs, es pieņemu, ka jūs visi esat izlasījuši šo tekstu un varat turēt sev priekšā, kad mēs par to runājam. Tātad Jāņa evaņģēlija 9. Nodaļa, 1-7 panti. Par to, kas ir šīs zīmes centrs, man liekas, vislabāk liecina mācekļu uzdotais jautājums. Jo mēs lasam, ka tā situācija sākas tā ļoti nejauši. Proti Jēzus kopā ar saviem mācekļiem dodas uz kādu no pilsētām, Un ceļa malā, nu, kā jau tas mēdz būt, vai ne, tur pilsētās mēdz tā gadīties, nu, mūsdienās mēs to mēģinam ierobežot, ir ubagi. Un viens no šiem ubagiem ir akls, neredzīgs. Un ļoti interesanti ir mācekļu reakcija. Tad, kad viņi ierauga šo cilvēku, kurš kopš dzimšanas, tātad mēs lasam, ir akls, viņi uzdod Jēzum vienu jautājumu. Viņi jautā, kas ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki? Un viņi lieto pie tam šo ļoti smago grieķu valodas vārdu grēkojis, kas tiešām apraksta nu tādu netrāpīšanu mērķī, kā mēs esam sacījis. Ja, tātad, kas ir nošāvis greizi? Kas ir izdarījis nepareizi? Kas ir kļūdījies? Viņš pats vai viņa vecāki? Ka viņš ir akls piedzimis? Un kad pirmajā brīdī mēs šo jautājumu dzirdam, tas var likties ļoti intriģējošs jautājums, jo kurš gan no mums mēs negribētu vai ne zināt atbildi uz jautājumu, nu kāpēc pasaulē notiek vienas vai otras lietas. Un tas, ko mācekļi starp citu piedāvā, ir tāds ļoti klasisks risinājums, kas ir pazīstams daudzās reliģiskās tradīcijās. Proti, ja tavā dzīvē ir kādas grūtības un problēmas, tā vienmēr ir tava paša lieta, tava paša vaina, nu vai nu šajā vai kādā citā dzīvē un kontekstā, tu esi nopelnījis to, kas ar tevi notiek.
Jo tas ir kā mācekļi uzdod šo jautājumu. Viņiem nav šaubu par to, ka tas cilvēks ir vainīgs vai ka te ir grēks, ka te ir kaut kāds pārkāpums. Viņi tikai nevar saprast īsti, ko tagad vainot, jo viņš ir kopš dzimšanas tāds. Nu, tā tad varētu teikt, nu nav vēl paspējis izdarīt kaut ko ļoti nepareizi, un tomēr ir piedzimis akls. Un es nezinu, vai jūs to jūtat, jo mēs dzīvojam laikmetā, kurā mēs esam tādi kļuvuši dažādu vēsturisku apstākļu dēļ ļoti jūtīgi pret citu cilvēku ciešanām un tā tālāk, un mēs tā kā mēģinām tā pēc iespējas smalkjūtīgi izturēties pret cilvēkiem, kā mēs tagad smalki sakam, ar īpašām vajadzībām vai ar kaut kādiem īpašiem apgrūtinājumiem viņu dzīvē, sajūtot, ka viņi ir vāji un neaizsargāti. Bet šis jautājums parāda to, kas ir bijis daudzus iepriekšējos gadsimtus, un arī vēl mūsdienās nemaldināsim sevi, bijis viens no lielākajiem ciešanu avotiem šādu cilvēku dzīvē. Un es atļaujos jums apgalvot, ka tās lielākais ciešana avots ir ne tik daudz tie fiziskie ierobežojumi vai tās īpašās vajadzības, bet bieži vien tik nežēlīgā, izsmējīgā, augstprātīgā, nievājošā, bet pamatos baiļu un pretīguma pilnā attieksme, ko bieži vien cilvēkiem, kas ir šādā situācijā, nākas piedzīvot. Viena lieta ir, ka man fiziski sāp. Viena lieta ir, ka es fiziski kaut ko nevaru. Bet tam klāt nāk ļoti bieži apkārtējo cilvēku attieksme. Un es vēlreiz saku, mēs tā kā mēģinam kaut ko labot šai ziņā. Bet es jūs aicinu padomāt mazliet un paskatīties atpakaļ. Es varu, piemēram, no savas paša bērnības atcerēties, ka, piemēram, dažas tādas, nu, ārējas īpašības pat, nu, ja tā var sacīt, vēl manā laikā, ļoti skaidri bija ar tādu zināmu, nu, es atļautos teikt ar tādu piesitienu. Nu, piemēram, es tā domājot par šo lekciju atcerējos, kā savā bērnībā es sastapos ar jēdzienu kuprītis. Ar cilvēku, kurš tā tad nu, ir ar laustu vai kā savādāk deformētu mugurkaulu. Un es atceros, tas nav tik sen, es atceros, ka tā kopējā nostādne bija tāda, ka cilvēks, kuram ir šāds te defekts, nu, viņš kaut kādā ziņā ir tāds ļoti nelaimīgs un man kā bērnam, No tā bija zināmā mērā baila, un man likās, cik tas ir briesmīgi, ka tā var notikt, un zināmā mērā šī baiļu sajūta kaut kādā ziņā manī vēl ar vienu atspoguļojas. Un es atļaujos jums sacīt, ka tas vārds, kas latviskajā tulkojumā tiek lietot attiecībā par šo cilvēku, aklais, arī dzen ir tāds ļoti, ļoti spēcīgs vārds. Ja mēs, piemēram, attiecinam to pret kādu cilvēku, tas ir tāds... ļoti skaidri šo cilvēku iezīmējošs vārds. Ja? Ja mēs gribētu mūsdienās būt saudzīgāk, mēs teiktu vājerdzīgs, neredzīgs, bet mēs zinām šos speciālos vārdus. Aklais, kurlais, klibais, kas ir tādas identitāti veidojoši vārdi, ar kuriem mēs to cilvēku ieliekam zināmā kategorijā. Un mēs sakam, tur ir noticis kaut kas briesmīgs. Un līdzīgi kā mācekļiem, Ieraugot šo satriecošo skatu, mēs faktiski gribam to vienkārši zināt, kā tā ir gadījies, ka šis nabaga aklais te sēž un ubago. Cik tas ir briesmīgi, vai ne, ka tu tā nonāc tādās situācijās. Un, ko ir svarīgi pamanīt, tad, kad mācekļi to redz, viņi pat necenšas šim cilvēkam palīdzēt. Tur nav šī doma. Tā doma ir, ka tu redzi kaut ko tādu diezgan briesmīgu, tad vienīgais jautājums ir, kas tur ir pa lietu, un mēs saprotam, ka jautājums tiek uzdots, lai nodrošinātu sevi pret līdzīgām nelaimēm un problēmām savā dzīvē. Tas ir tas iemesls, vai ne? Ja mēs zināsim, kur ir tā problēma, mēs varēsim izvairīties no tā. Bet tā kopējā sajūta ir, ka Dievs ir šo aklo, vai kurlo, vai klibo, vai kādu tizlo, sodīs, vai ne? No savādāk, ja viņš nebūtu akls vai tizlis piedzimis. Par to nav nekādu šaubu. Jautājums ir, kas ir bijis šī soda iemesls. O to mums gribētu zināt. To mēs gribētu
atšifrēt, lai mēs tad varētu uzmanīties. Un tas, kas izraisa diezgan spēcīgu Jēzus reakciju, ir tieši tas, ka viņš šeit savos mācekļos ierauga attieksmi, kas sabiedrībā, cilvēku kopībā ir ļoti raksturīga. Redzot nelaimē esošu cilvēkus, mēs varbūt tur iemetam kādus grašus, vai ne, pasarg Dievs, ka mums arī tā nenotiek. Mēs negribam nonākt tādā situācijā, mēs iekšēji šausminamies, cik nelaimīgs ir šāds cilvēks, ka viņš nevar piedalīties pie normālas dzīves, jo viņš taču nav normāls, viņš ir akls, viņš ir izls, viņš ir kropls. Un visi šie briesmīgie vārdi. Es varētu šodien nosaukt kādu par kropli. Bet vai jūs varat iedomāties, ka pirms gadiem, teiksim, 100, tā bija ļoti normāla lieta? Teiksim, ir vieta, kur kropļi dzīvo, kur tas ir ļoti normāls vārds. Nu, redziet, tāpēc Jēzus diezgan asi noraida šo mācekļu jautājumu. Jo tā vietā, lai mēģinātu risināt šo situāciju, viņi nododas filozofijai. Un tā ir viena no galvenajām problēmām ar visiem šiem konceptiem, ka slimais pats ir vainīgs pie savas slimības, jo tas dod mums ērtu spilvenu, lai mēs varētu neko īstenībā nedarīt. Un vienkārši sacīt, tas ir normāli, ka viņš tur sēž. Tāds viņš ir piedzimis, ko mēs varam ar to darīt. Bet Jēzus demonstrē pilnīgi citu pieeju. Viņš saka, mums nav jāmeklē vainīgie. Cilvēku slimība nav iemesls viņus nosodīt vai kaut kā sevi paaugstināt. Un Jēzus to izsaka ļoti interesantā veidā. Viņš saka, ne viņš, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem pie viņa vajag parādīties. Un daži cilvēki domā, ka viņš ar to mēģina pateikt apmēram tā, ka nu, viņš pats nav vainīgs, viņa vecāki nav vainīgi, neviens nav vainīgs, bet viņš ir tāds piedzimis tāpēc, lai pēc tur atkal 38 gadiem, ja, Jēzus varētu iet garām un nodemonstrēt, ka viņš ir Jēzus. Piedodiet par šo ironiju. Protams, ka nē. Jēzus saka, ne viņš ir vainīgs, ne viņa vecāki ir vainīgi, bet jums vajag tos Dieva darbus pie viņa darīt. Lūk, kas ir jautājums. Nevis filozofija, nevis vainīgo meklēšana, bet palīdzēšana. Tam būtu jābūt jūsu centrā. Jo vainīgo meklēšana vienmēr noved pie nosodījuma un atstumšanas. Tam vainīgā meklēšana ir domāta, padomājiet. Vainīgos mēs nekad nemeklējam, lai risinātu lietas. Lai risinātu lietas, mēs meklējam cēloņus. Mēs mēģinām saprast mehānismus, mēs mēģinām attīstīt alternatīvus veidus, kā rīkoties. Bet tad, kad mēs meklējam, kurš ir vainīgs, kurš ir grēkojis, kurš ir to pieļāvis, mēs vienmēr meklējam kādu, kuram mēs varētu uzlikt atbildību, kuru mēs varētu nosodīt, un līdz ar to, tikt vaļā no zināmas nastas, ko mēs nesam sevi. Pie tam šis jautājums, vēlreiz teikšu, ir labi būvēts, jo viņi jautā, kurš tad ir vainīgs, viņš vai viņa vecāki. Un jūs saprotat, tur vairs nav starpības. Vienalga, kā Jēzus atbildēs, mums tā lieta der. Ja viņš pats ir vainīgs, es gan godīgi sakot nevar iedomāties, kā tas cilvēks pats var būt vainīgs, izņemot, ja mēs tur sākam tiešām iet atpakaļ kaut kādos nezināmos līmeņos. Ja viņš pats ir vainīgs, nu tā tad skaidrs, viņš ir grēcinieks, piedzimis, vai ne? Nu, viņš dabū to, kas viņš ir pelnījis. Ja viņa vecāki ir grēkojuši, nu tad skaidrs, nu grēcīgu cilvēku bērns, nu skaidrs, nu ābeli jau, āboli no ābeles tālu nekrīt, vai ne? Jebkurā gadījumā tā stigma ir garantēta, vai ne? Mēs tā saprotam. Jautājums ir vai nu vai. Nianses vairs nav svarīgas. Jo mēs meklējam nevis cēloni, nevis risinājumu, bet mēs filozofējam, lai visu varētu atstāt pa vecam. Cilvēks, kurš ir akls, ir Dieva sodīts, un līdz ar to viņš nevar tikt uzskatīts par pilnvērtīgu sabiedrības locekli, jo viņš taču nes lāstu. Un tas bija atkal viens no iemesliem, kādēļ cilvēkiem bija distance. Šīs kroplības, es atvainojos par šiem vārdiem, šodien ir pat nepieņemam gandrīz lietot tādus vārdus. Tās taču ir kaut kas tāds, kur tu pat mazliet baidies saskarties, jo ka tas lāsts, tas sots nepāriet arī kaut kādā ziņā uz tevi. Un tad jūs saprotat īstenībā, kas notiek. Cilvēks ir piedzimis ar šādu kaiti. Un viņš tiek pasludināts par vainīgu pie tā, ka viņš tāds ir piedzimis.
Un varbūt te ir šīs zīmes dziļākā sāle. Saprotat, ja par jebkuru cilvēku, kas savas dzīves laikā ir nokļūs nelaimē, mēs varētu vēl spekulēt, ka varbūt tiešām viņš ir kaut ko izdarījis tādu, ka ir pelnījis šo nelaimi. Tad par bērnu, kurš ir piedzimis slims, par to pat neticīgie un mūsdienu cilvēki visi kā viens viņiem saceļās spalvas gaisā, viņi saka, kur ir Dievs, kāpēc viņš kaut ko tādu pieļauj? Kas tas ir? Mēs to nesaprotam. Bet tā nav bijis vienmēr. Ir bijis laiks, un ir vēl mūsu vidū vēl ar vienu cilvēku, kas kaut kur sit dziļumos domā, apmēram tā, ka slimība ir rezultāts tam, ko cilvēks pats ir darījis. Un rezultāts ir tāds, ka sabiedrība veiksmīgi atbrīvojas no vainas sajūtas. Jūs saprotat, ideja tāda, ja man ar to malā sēdošo ubagu, ja man tur būtu kaut kā darīšana, vai ne? Ja tā būtu kaut kādā ziņā mana atbildība un mana vaina, tad es esmu viņu saistīts, man kaut ko jāsāk domāt. Bet ja tā ir viņa vaina, tad es varu mierīgi iet tālāk. Mierīgi iet tālāk. Viņš man ir pat izdevīgs, jo viņš parāda, ka es esmu normāls cilvēks un es neesmu grēkojis, vismaz tik ļoti, ne? Un viņš dod man iespēju darīt labas darbus. Es varu viņam iemest kādu grasi un justies, ka es esmu labs cilvēks. Lūk, sabiedrība labprāt ieprojicē vainu tajos, kam iet grūti. Jeb, neko jau jaunu es jums neesmu pateicis, kā vecais teiciens, slīcēja glābšana ir paša slīcēja rokās. Ja? Ja tu esi nelaimē, tā ir tava vaina, tā ir tava atbildība, tava, nu negribu lietot citus vārdus, lai kāds neapvainojas, bet tas ir tavs liktenis. Un līdz ar to jautājums ir, kā rīkoties. Jo atceraties, ko es esmu vienmēr teicis, Jāņa zīmes mums rāda to, kā mēs varam ieraudzīt Dievu valstību mūsu vidū. Jēzus mums nemitīgi rāda to, kā ir iespējams izglābt cilvēku dzīvi, kā viņu var pārmainīt, kā viņu var vēst par labu, kā viņu var izglābt. Un man uzreiz jāsaka, Jēzus atrod vienu fantastisku īpatnēju risinājumu. Jūs tā iedziļinājaties, tas ir ļoti interesants risinājums. Ļoti zīmīgs un ļoti iedarbīgs. Bet tātad vēlreiz, viņa jautājums, draugi, jūs domājat, kas ir Jēzus galvenā problēma, ja tā drīkst teikt? Es domāju, viņa galvenā problēma ir viņa acis, vai ne? Tas galvenais ir, ka ja tas cilvēks varētu redzēt. Bet es jums atklāšu noslēpumu, tas nav galvenais. Galvenais ir glābt visu šī cilvēka dzīvi. Atgriezt viņu atpakaļ normālā sabiedrībā. Atgriezt viņu atpakaļ no tā, kur viņš ir nonācis. Un viņš ir nonācis tai punktā, kur viņš dzīvo zem milzīga nosodījuma, ko sabiedrība viņā projicē. Un ja vien viņš nav speciālā veidā izglābts cilvēks, tad tā vaina, ko citi mūsos redz, mīļie draugi, mēs ar viņu piesūcamies un mēs jūtamies vainīgi. Tu neko nevar izdarīt. Tas ir tas traģiskais, ka faktiski nu, tā sabiedrība ar savu kopējo spiedienu tev lauž kopā. Un kā jūs sacīt, tas ir tas briesmīgākais, kas bieži vien šādiem cilvēkiem ir jāpiedzīvo. Ko iesākt? Jo izmainīt visu sabiedrību tu nevar. Tā vienā mirklī, vai ne? Jēzus tur izmaina visu cilvēku attieksmi pret šādiem cilvēkiem. Tas nav iespējams. Ir vajadzīgs cits grūdienis. Kur tad ir tas grūdienis? Kur tad ir tā iespēja Dieva valstībai šajā bezcerīgajā ārēji, bezcerīgajā situācijā atklāties? Un Jēzus atbildi, kā vienmēr, ir ļoti skaidri. Tās pārmaiņas var sākties tikai šeit un tagad, pašā cilvēkā, viņa garīgajā spēkā, viņa garīgajā attieksmē, viņa garīgajā pieredzē. Un atšķirībā no mācekļiem Jēzus rīkojas. Nevis filozofē, nevis meklē vainīgos, bet viņš dara to, kas reāli šo cilvēku pārvērš. Un rezultātā ir kārtējais brīnums, kārtējā zīme. Redzēdam šo nelaimīgo cilvēku, kurš ceļos nometies gaida ubaga dāvanas, Un savā sirdī mocās ar apziņu, ka viņš ir ne tikai fiziski ierobežots, bet Dieva pamests, jo redz ir piedzimis savādāks nekā pārējie. Mēs lasām Jēzus, viņš spļāva zemē un taisīja dubļu piku. Un tad cilvēki tur kādreiz par to spļaušanu, viņiem tur tādas visādas asociācijas ir. Bet ideja ir tāda, ka viņš vienkārši, nu, zin kā, viņš neliek tur atnest kaut kādu ūdens trauku, kas tur prasa pāris stundas. Viņš samitrina zemi.
Viņš samitrina zemi. Izveido, kā mēs lasam jaunajā tulkojumā, dubļu piku. Mālaina tā zeme ir. Mālus. Un viņš uzliek šos mālus uz šī aklā vīra acīm. Un tad viņš sūta viņu mazgāties silos dīķī. Un cilvēks dodas mazgāties, mazgājas, nomazgājas. Un mēs lasām, viņš pārnāk redzīgs. Un es atkal sacītu, ka šī zīme ir saprotama trijos līmeņos. Viens līmenis ir tātad notiek naturālais brīnums, viņa acis atjaunojas, Jēzus izārstē viņa aklumu. Otrs līmenis ir simboliskais līmenis, starp citu šeit ļoti svarīgs, jo šī ir skaidra norāde uz radīšanas stāstu, kur atceraties Dievs radīja cilvēku no kā? No zemes pīšļiem, no šiem mīkstajiem māliem. Lūk, ko Jēzus izdara. Šim cilvēkam nav acis, un kā radītājs viņš ņem šos mālus un šķiet pabeidz to, kas šim cilvēkam ir trūcis, viņš izveido šīs acis no zemes, kā radītājs to savulaik darīja. Un es domāju, tā ir tā simbolika, kas tur ir apakšā. Un abi divi šie skaidrojumi tātad atbilst mūsu dabiskajai domāšanai. Dabiskajai domāšanai par Dievu valstību. Dievu valstība ir veselo, redzīgo, spējīgo cilvēku lieta. Un atgriezties dzīvē un sabiedrībā un Dievu valstībā tu vari tad, kad ir izlaboti lūk tavi vai tavu senču grēki, novērstas nepilnības radīšanas kārtībā, un tu esi kļuvis redzīgs. Jebkurā gadījumā Jēzus izglābi šo vīru, viņš sakārto viņa dzīvi. Un tāpēc, ka viņš viņu padara redzīgu, viņš var atgriezties sabiedrībā un būt pilnvērtīgs loceklis. Protams, draugi, ka jautājums šeit atkal ir tieši tas pats, ko mēs uzdevām pie visām citām Jāņa evaņģēlija zīmēm, ja? Ja tas ir skaidrojums, tad ko mums darīt ar visiem tiem gadījumiem, kad dažādas iedzimtas, mūsdienās mēs gudri sacītu, ģenētiskas kaitas, nepāriet? Un padomājiet vēlreiz par to, tas nav teoretisks jautājums, tas ir jautājums par debesu valstības klātbūtni mūsu dzīvē. Ko mēs sacītu tajā gadījumā? Ja mēs sacītu, ka, piemēram, tavs ģenētiskais defekts nemainīsies, tavs Dauna sindroms nepāries. Viņš neizzudīs. Pagaidām vismaz mēs to nemākam izdarīt. Ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka līdz tam brīdim, nu tad piedod draugs, bet debesu valstība priekš tevis ir vēl tikai nākotne. Un tu vari tā cerēt un gaidīt, ka varbūt ies tev kāds garām un tevi pacels. Jeb, tomēr mums ir jāskaidro mazliet lietas savādāk. Un kā jau vienmēr ar šīm zīmēm, es saku, ka ir vēl otra iespēja. Kā mēs varam to lasīt, vai trešā iespēja, ja jūs skaitat līdzi. Mēs varam lasīt to tā, kā tas ir rakstīts. Un rakstīts tas ir ārkārtīgi interesanti vēlreiz. Tātad samitrinājuši šo zemi un izveidojuši šo dubļu piku. Jēzus, jūs saprotat, nu, tas ir tik ārkārtīgi interesants un skaists un precīzs tēls. Viņš aizsmērē ciet šī aklā cilvēka acis. Un liek šādam, ar aizsmērētām, ar māliem aizliktām acīm, doties uz šo Siloamas dīķi mazgāties. Un atkal mazliet līdzīgi, kā gadījumā ar slimnieku pie Bēdzatas dīķi, mums pat varbūt mazliet var pārsteigt šis fakts, ka mēs lasam, kā aklais devās. Viņš aizgāja, viņš mazgājās, izdarīja to, ko Jēzus ir prasījis. Tas kaut ko mazliet liecina par viņa spējām dzīvot, vai ne? Bet vienu lietu mēs ļoti skaidri zinām, draugi. Ka tanī brīdī, kad viņa acis bija aizsmērētas ar šiem māliem, viņš patiešām neko un nemaz nevarēja redzēt. Nevienu gaismas stariņu, pat ne caur aizvērtiem plakstiņiem, jo tie bija pārklāti ar šo mālu kārtu, dubļu kārtu. Un pirms es eju vēl tālāk, es tikai gribētu pasvītrot, ka šis vārds tiflon, ko mēs tulkojam kā aklais vai neredzīgais, ir īstenībā cēlies no grieķu valodas vārda tifos, kas nozīmē dūmi, dūmošanu. Tātad īstenībā es esmu ļoti uzmanīgi. Kā tas ir reālajā dzīvē? Mums ir tāds jēdziens aklais, bet ko mēs īsti ar to saprotam?
Un ļoti daudzos gadījumos mēs ar to saprotam reāli ļoti neskaidru, dūmainu, miglainu, jā, ļoti vāju spēju redzēt. Un ļoti bieži, starp citu, šis vārds tiflon tiek lietots arī pārnestā nozīmē. Pat biežāk, proti runājot par kādu garīgu aklību, ka mēs nespējam, piemēram, saskatīt kādu svarīgu patiesību vai faktu. Bet, protams, es saku, ka šajā gadījumā akcents ir uz reālu, uz fizisku problēmu. Bet šī reālā fiziskā problēma ir dziļi simboliska. Un tāpēc jau viņa ir tik svarīga. Bet tātad, šis aklais, neredzīgais vai vājredzīgais, vienalga, kā mēs viņu mūsdienās sauktu, dūmaks apņemtais vīrs, kurš visu mūžu iespējams ir meklējis atbildi, par ko Dievs mani tā ir sodījis, ka es esmu akls piedzimis. Viņš aiziet ar šo mālu uz acīm uz sejas, un tur tajā dīķī viņš nomazgājas. Viņš izskalo savas acis, un pēkšņi viņš kaut ko ierauga. Viņš ierauga to, kas izmaina visu viņa dzīvi. Un ja Jēzus būtu viņam vienkārši to pateicis, viņš nemūžam tam neticētu. Tas viņam bija jāierauga pašam ar savām acīm. Jo tad, kad viņš ir ticis vaļā no šīm dubļu pikām acīs, viņš ierauga to, ka viņš redz. Un, mīļie draugi, es no visas sirds ticu un ceru, ka varbūt viņš redz vairāk nekā jebkad agrāk. Bet es gribu sacīt, ka teksts saka vienu lietu. Cilvēks, kurš teica, es esmu akls, pēkšņi saka, bet es redzu. Es redzu. Viņš ierauga, tas ir, ko es gribu pasvītrot, jebkurā gadījumā, viņš ierauga, ka nav iemesla viņu uzskatīt par šo Dieva sodīto, atstumto, grēcīgo aklo. Un ļoti zīmīgs ar citu, ka Jēzus tajā brīdī viņam nav līdzās. Tas ir kāds solis, kas šim vīram bija jāveic pašam. Bet tam viņš neprasīja Jēzum, lai viņš kaut ko dara. Viņš saprot, tas cilvēks ir tik ļoti pieņēmis to faktu, ka viņš ir akls. Ka viņš drīzāk gribētu kādu dāvanu. Vai ne? Un Jēzus viņu aizsūta vienu pašu uz šo dīķi, un tur viņš kaut ko ierauga. Vēlreiz teksts saka, viņš aizgāja akls, un viņš atnāca redzīgi. Viņš aizgāja kā tāds, kurš par sevi saka, es esmu akls, viņš atnāca tāds, kurš saka, es redzu. Es redzu! Es redzu! Es arī redzu. Tāpat kā jūs. Manas acis ir atvērušās. Nu, es redzu, kā nekad agrāk, tik skaidri, ka es redzu. Un vēlreiz teikšu, vienalga, kā mēs saprotam detaļas. Šis ir tas teikums, kas viņu atgriež dzīvē. Kura... Kā to starp citu, ja jūs palasījāt un palasīsiet tālāk, kā to liecina tālāk evaņģēlija notikumi, nebūt nav gatava tagad samierināties ar šo faktu, ka šis aklais, kurš ir visu mūžu, tur ubagojis, ir kļuvis redzīgs. Un tur tiek piemeklēta visādi iemesli, kādēļ pasludināt, ka šī pārmaiņa nav derīga. Pirmkārt, viņa notikusi vispār sabatā, un tas ir Jēzus, kas viņu ir dziedinājis, un mēs zinām, ka Jēzus nav nekas labs, un tā tālāk. Un, ja jūs palasīsiet uz priekšu, turpat beigās viņi vairs nevar izturēt, viņi atsauc vecākus, šī cilvēka vecākus, un saka, kas notiek? Jūs taču teicāt, ka viņš ir kopš dzimšanas akls, un mēs vienmēr esam tā pret viņu attiekušies. Un tagad viņš saka, ka viņš redz. Kas te notiek? Ko viņš iedomājas? Ko jūs manat, kas tik notiek? Ja redziet, kopš dzimšanas aklais, kroplis, nevar taču palikt vesels, kā viens no mums. Tas ir pretunā mūsu saprātam. Tas ir pretunā mūsu izpratnē par lietu kārtību. Ja šis aklais kļūst redzīgs, nu kā tad paliek ar to, ka tas bija Dieva sots? Kas tad beigās bija vainīgs un kā mums to visu saprast? Un, ja jūs lasat šo evaņģēliju, jūs redzat, ka šis vīrs nemitīgi saka, bet manas acis ir atvērts, es tagad redzu. Pirmīt, jūs sakat, es biju akls, bet tagad es redzu.
Un šis vīrs sāk aizvien vairāk uzvesties kā pilnvērtīgs cilvēks, kurš sākumā tiek pratināts, un beigās viņš nostājās pret saviem pratinātājiem. Viņam nav nepieciešams vairs piekāpties kādu autoritāšu priekšā, viņam ir savs viedoklis par jautājumiem. Un beigās farizeji neiztur, viņi saka, ko? Tu, kas esi viscaur grēkos dzimis, tu tagad iedomāsies mūs pamācīt. Un tad ir brīdī, mēs esam apakaļ, draugi. Pie tā, ka tas nekas, ka tavas acis ir atvērušas, tas nekas, ka tu saki, ka tu redzi. Mēs zinām, ka tu esi nekam nedarīgs, grēcīgs, Dieva nosodīts cilvēks. Tu esi grēcīgs. Un ja jūs vēl man neticat, tad tas ir ļoti interesanti, ka Jēzus liek viņam doties mazgāties uz Siloāmas dīķi. Un lai jūs atceraties no evaņģīliem, kas bija Siloāma, kur vēl ieskanās šis vārds evaņģīlijos Siloāma? Siloāmā bija, atceraties, tornis reiz, kurš bija sabrucis un uzgāzies uz galvas kādiem tur cilvēkiem. Un cilvēki nāk un saka, kā tad tā? Un Jēzus saka, jūs domājat, ka viņi ir vairāk grēkojuši? Viņi nav vairāk grēkojuši. Viņi nav vairāk grēkojuši. Lūk, pat tas ir šis stāsts. Kas ir vainīgs? Kā mēs par tevi attieksimies? Tavs ārējais defekts ir iemesls tevi izmest laukā no Dieva valstības. Zīmīga rīcība. Un, ja gribat, tas ir atkal kārtējais koāns. Tas ir iedomēties, kāds tas ir koāns, cik tas ir interesanti. Aizsmērējot acis ar māliem, tu padari cilvēku redzīgu. Te ir ko padomāt, draugi. Dzīvē tā šādi tad notiek. Tev ir jāaiziet cauri krīzē. Tev ir jāaizsmērē tās acis pavisam ciet, lai tu sāktu saprast, ka tu redzi. Tev ir jānonāk intensīvās terapijas nodaļā un jāatgriežās no nāves atpakaļ, lai tu saprastu, ka tu esi vesels, ka tava dzīve ir skaista un laimīga, ka tu esi laimīgs cilvēks. Jo šis aklais grēcinieks izrādās ir tāds pats Dieva bērns kā visi citi. Un Jēzum taisnība, Dieva darbiem vajag pie viņa parādīties, atklāties. Un tā ir atkal ļoti interesanta niansa, vai ne? Ka tiek lietots tieši šis redzēšanas saistītais vārds. Ja es saku, pie viņa vajag kļūt redzamiem Dieva darbiem. Un tā ir viena no lietām, ko mēs mācamies arī tai skaitā ejot meditācijas ceļu, draugi. Cik mūsu vērtējumi ir relatīvi, cik mūsu spriedumi par mūsu dzīvi ir relatīvi, cik ļoti bieži mēs uzburam tādas ainas, no kurām mēs smeļam savu identitāti, kaut gan īstenībā. Ja mēs tās ieraudzītu vienā citā kontekstā, mēs tās redzētu pavisam citādi. Arī tāda lieta kā veselība, skaistums, gudrība, spēks, jā, arī mūsu redzīgums. Ir relatīvs. Jūs teiksiet, bet mācītāji, mēs taču zinām starpību, ir akls cilvēks un ir redzīgs cilvēks. Ir fundamentāla atšķirība. Mēs jums piekatīšu, tā ir fundamentāla atšķirība. Bet tai pašā laikā, es teikšu, viņa nav tik fundamentāla. Lai šīs atšķirības dēļ mēs visu cilvēku pasludinātu par Dievu atmestu grēcinieku. Un tā ir visa māksla. Tā ir visa lietas būtība. Jo tad, kad mēs lasam šo tekstu kopumā, mēs esam pārsteigti par šo paradoksu. Kā tā var būt, ka redzīgie tā saucamie, ne? Kas tur pie ārsta var pēdējo rindiņu izlasīt ar abām acīm, kā tur ciet. Cik šie redzīgie ir akli un cik šis neredzīgais ir uztvert spējīgs, saprast spējīgs. Vieno acis ir tumšas, bet sirdis ir gaišas, bet citiem ir otrādi. Tas, ko Jēzus mums nemitīgi māca, ir, ka Dieva darbi grib parādīties pilnīgi visos cilvēkos. Dieva tuvums nav tikai dažu cilvēku privilēģija. Un Dieva valstība nav tikai tad, kad viss ir kārtībā. Dieva valstība ir šeit un tagad. Tā ir, kā mēs esam to uzsvēruši, centrālā Jēzus mācība.
Arī tajos, kas ir ārēji apgrūtināti, tā grib, un varbūt visvairāk grib atklāties. Un tieši viņiem ir jāierāda vieta līdzās mums visiem. Jo tikai tad mēs tie veselie, tie redzīgie, tie Dieva svētītie, tikai tad mēs būsim sākuši redzēt, kad mēs sapratīsim, ka arī šis vīrs ir tāds pats kā mēs. Un vēlreiz es teikšu, evaņģēlija tekstam ir daudz līmeņu. Un es negribu noraidīt taisn otrādi. Es, kā jau sacīju, es gribu cerēt un domāt, ka viņš redzēja vairākā jebkad agrāk savā dzīvē. Bet vēlreiz es sacīšu, ka tas, ko šī zīme mums māca, ir, ka mūsu identitāte bieži vien nav līdz galam patiesa un īsta. Mēs esam noticējuši par sevi lietām, kuras nav patiesas. Un kamēr mēs ļaujam sevi ielikt šajās kastītēs, kaut vai tīri vārdiski, mēs tur arī būsim un esam. Kas es esmu? Akls, nelaimīgs, neizdevies. Ja es esmu Dieva bērns. Un, es domāju, tas ir jautājums par vizīti pie acuvārsta. Nē, to izšķir mūsu spēja redzēt. Redzēt, ka mēs redzam. Un vēlāk mācekļi ļoti spilgti ieraudzīja. Viņi atcerējās šo zīmi, kā Jēzus ir šo aklo padarījis redzīgu, kā viņš ir ļāvis viņam pilnīgi jaunā veidā iepazīt sevi, kā viņš ir viņam atvērs acis. Ne jau tikai fiziski, bet arī garīgi. Un mums katram dzīvē ir tāda brīža, kad mums šī lieta būtu ļoti, ļoti nepieciešama. Jo citādi mēs esam apkrauti ar birkām, ko citi mums ir piešķīruši, un ko mēs esam padarījuši par daļu no savas identitātes. Un tāpēc es noslēgumā gribētu jautāt, tātad, ko Jēzus ar šo zīmi mums iemāca, kā mēs varam mainīt apkārtējo cilvēku attieksmi? Un viņa atbilde ir tikai un vienīgi caur to, kā mēs pret sevi pateicoties Dievam sākam redzēt, attiekties, un kā mēs sevi sākam redzēt. Ļoti bieži mums tiek ierādīta sava loma, upura loma, vai ne? Mēs jau esam tur, un tas ir, kas mums ir paredzēts. Ja mēs to pieņemam, loks ir noslēdzies. Aklais vīrs, kā jau sacīju, pat nelūdz, lai viņu ārstē. Viņš ir pieņēmis šo faktu, viņš ir sabrucis zem tā, es neko citu nevaru. Tas ir, kā viņš sevi redz. Bet Jēzus panāk pārmaiņu. Cilvēks sāk sevi redzēt citādi, un caur to apkārtējā vide sāk mainīties. Tas notiek grūti, lēnām, ar lielu pretestību, tā kā šajā stāstā tālāk, bet tas notiek. Un tā ir absolūti centrāla atslēga. Tāpēc mēs šeit meditācijas vakaros esam sacījuši un bieži vien runājuši par to, nu kā tad tā var gadīties un būt, ka sēdēšana klusumā, mierā, neko šķiet nedarot. Vienkārši mācoties jaunā veidā ieraudzīt un novērtēt nevis to, kā nav, bet to, kas ir. Kā tas var palīdzēt man dzīvot un eventuāli mainīt šo pasauli, kurā mēs esam? Vai mums nevajadzētu iet un darīt kaut ko? Vai mums nevajadzētu kaut kā glābt šo pasauli? Un atbilde ir nē. Tev ir tur jāiet vienam pašam, pie tā siloā dīķa un jāmazgā savas acis, lai tu redzi to, kas ir. Un tad, kad tu redzēsi to, kas ir, un arī to, kas nav, bet tu redzēsi to, kas ir, tad tu varēsi atnākt atpakaļ, kā viens redzīgs cilvēks, kurš var nostāties pretī farizējiem, rakstumācītājiem un visiem citiem vietu ierādītājiem un zināt, kas tu esi. Un šī tava identitāte, kas ir mainījusies, mainīs tavu dzīvi. Ja? Tātad pārmaiņas mūsu ārējā dzīvē vienmēr sākas ar pārmaiņām mūsos. Un vienalga, kā mēs skaidrojam vēlreiz, tehniskās detaļas, kopš satikšanās ar Jēzu,
Es esmu pārliecināts, ka šis cilvēks nevienu reizi vairs netika tā īsti nospiest ceļos šīs ubaga tārbas priekšā. Viņš bija sācis patiešām redzēt. Un es šeit nerunāju par filozofiju. Draugi, es nerunāju par to, ka, ja es viņam pateicu, zini, ir labi ar tevi. Nu, ja jūs tā sapratātu to, ko es šovakar mēģinu jums pateikt, ka, ja es vienkārši viņam pateicu, ir labi ar tevi, tad es esmu pilnīgi man pārpratuši. Jo tas, ka es jums vai jūs man teiktu, ka ir jau labi ar tevi, jūs zināt, tas nekad nepalīdz. Cilvēkiem vai ne, viņiem liekas ārprāts, mana dzīve ir beigusies. Un otrs saka, nekas, nekas, ir labi, tu pasties, cik tev tur viss ir labi. Kamēr tu pats to neredzi, tā viss ir filozofija un tukša valoda. Viņš jautās, kā var redzēt? Un ja es saku, aiztais acis. Un tad attais. Tajā kontrastā tu redzēsi. Un tāpēc, ja tu gribi zināt, kas tev ir jādara, tad pārstāji rosīties. Ja tu gribi redzēt, tad pievērs savas acis un mācies skatīties. Tas ir, ko šis cilvēks piedzīvoja. Viņš bija pie sevis pieredzējis to, ko nozīmē Jēzus vārdi. Jāņa evaņģēlijā, kad viņš saka, es esmu pasaules gaisma. Jēzus ir gaisma, nevis elektromagnētiskie viļņi. Viņš ir tā gaisma, kas izgaismo pasauli. Kas man sako, tas tiešām nestaigās tumsā, bet tam būs dzīvības gaisma. Un tas ir, ko mēs meditācijā mācāmies redzēt, draugi. Un šai ziņā mēs visi esam akli, lai cik mēs redzam urtiņus zem. Mēs visi esam akli. Tad, kad mēs redzēsim Dievu valstību šeit un tagad, tad mēs būsim redzējuši Kristus gaismu. Tādas manas pārdomas par šo sesto zīmi. Un nākamajā nedēļā, miļie draugi, mums ir klusā nedēļa. Tas nozīmē, ka katru dienu pulkstens sešos mēs esam aicināti uz dievkalpojumu. Pēc dievkalpojumu katru dienu šeit, pateicoties mūsu kalpojošiem cilvēkiem, pašaizliedzīgiem, mums būs iespēja arī nodoties meditācijai šeit. Bet tas, ko es vēlos īpaši akcentēt, tātad nākamajā pirmdienā mēs netiekamies ar jums, mēs tiekamies baznīcā un pēc tam šeit meditācijā. Bet, savukārt vēl pēc nedēļas, jau pēc lieldienām, otrajās lieldienās, mēs tomēr noturēsim meditācijas vakaru, kaut arī tā ir brīdī. Mēs noturēsim meditācijas vakaru otrajās lieldienās un mēs runāsim par ļoti, ļoti atbilstošo zīmi, proti Lācara uzmodi. Tā kā mans aicinājums pavadīt šo kluso nedēļu, priekšā stāvošo nedēļu un kluso nedēļu, pārdomājot, ko nozīmē augšām celšanās. Un tad mēs mēģināsim uz to kopīgi paskatīties. Bet varbūt vēl kādi komentāri, jautājumi, piebildes pie tā, ko mēs šovakar kopīgi runājam. Jā. Par zemes sāli. Es domāju, ka tā paralēle varētu būt arī tajā, bet tas, ko Jēzus galvenokārt akcentē, ir, viņš saka, viņš māca mums vienu ļoti īpatnē lietu. Viņš māca mums ka ir šī fiziskā gaisma un ir šī garīgā gaisma. Un šī garīgā gaisma nav vienkārši smalka fiziskā gaisma. Bet tā ir gaisma, kas iet no mūsu sirdīm, kas iet no mūsu attieksmes vienam pret otru. Un tā tumsa, kas ir mums apkārt, ir tumsa, kas galvenokārt saistās ar šo mūsu nespēju redzēt Dievu valstību, ieraudzīt vai, teiksim arī tā, padarīt redzam Dievu valstību mūsu vidū. Un tāpēc es ieliku šo paralēlu. Proti, ka Jāņa evaņģēlijā Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma. Un savukārt Mateja evaņģēlijā Kalnas prediķī viņš saka, jūs esat pasaules gaišums. Jūs esat tie cilvēki, kas varat padarīt redzīgus citus, tāpat, kā šeit Jēzus padarīja šo cilvēku redzīgu. Ko? Protams, draugi, ja vien jūs varat, ārstējiet tos,
kas neredz. Ārstējiet slimības, ārstējiet un palīdziet cilvēkiem justies labi un atgriezties dzīvē, ja vien jūs to varat. Bet ja jūs nevarat ārstēt viņus, tad dariet to, ko jūs varat. Jūs varat viņus atgriezt dzīvē arī tad, ja jūs nevarat viņus izārstēt fiziski. Un tā gaisma būs tavas mīlestības un tava akcepta gaisma. Tur visi šausmās iet garām atmetoties. Kā tā var būt? Kurš vainīgs šausmas? Ārprāts, ārprāts. Nabaga cilvēks. Nabaga cilvēks. Un tur ir Jēzus, kurš saka, ļauj es tev palīdzēšu ieraudzīt. Kas ir tas, ko tu vari? Un šī attieksme ir tā, kas dara brīnumus ikdienā. Un šī ir tā ir tā lieta, ko mēs šeit mācāmies šajos vakaros. Ka debesu valstība ir kaut kas, ko mēs varam piedzīvot mūsu ikdienā. Ka tas ir kaut kas, kur Jēzus Jāņa evaņģīlijā pareizi, ja tā drīkst teikt, vai dziļi saka. Viņš saka, ja kāds man tic, respektīvi, ja kāds uzticēsies, ja kāds noticēs, ka tas, par ko es runāju, tā nav filozofija, tā ir reāla lieta. Ja kāds man ticēs, viņš darīs tos pašus darbus, ko es, un vēl lielākus par tiem. Un es sacītu tā, ka tā ir pilnīgi taisnība. Ja jūs domājat, ka, ja jūs ticēsiet Jēzum, jūs iesiet pa ūdens virsu, un vēl vairāk par to, tā tad, respektīvi, es nezinu, kas vēl vairāk varētu būt, vai, piemēram, jūs tur varēsiet dziedināt vienkārši aklus cilvēkus, lūdzu. Bet visticamāk Jēzus neteica, ka daži no jums ļoti retos gadījumos kaut ko tādu varēs izdarīt. Bet viņš teica, ja jūs man ticēsiet, jūs varēsiet to darīt. Un tāpēc mēs šeit mācāmies šo gaismu. Mēs mācāmies redzēt lietas tā, kā viņš redzēja, lai mēs varētu darīt valstības darbus. Lai mēs nebūtu tie, kas iet garām un saka, vaidienīgi, nu kas tad ir vainīgs? Bet lai mēs varētu iet un teikt, ko mēs varam darīt, lai šis cilvēks redzētu. Ja? Tā kā tas ir mans vienīgais komentārs par to. Bet jā, protams, mēs tur varam dzīves simboliskas slāņus par to zemi un zemes sāli atrast.